Sociālā drošība, veselības aprūpe un atbildība par naida runu ir tikai dažas no jomām, kurās nepieciešama aktīva likumdevēja rīcība. Tā savā gadskārtējā ziņojumā Saeimai uzsvēra tiesībsargs Juris Jansons. Viņa ziņojums raisīja plašas debatas un turpina Madara Līcīte. Tiesībsargs minēja vairākus neatliekamus uzlabojumus tiesiskajā regulējumā, lai paaugstinātu Latvijas iedzīvotāju dzīves līmeni. Tostarp pienākumu valstī regulāri vērtēt sniegtās sociālās palīdzības apmēra pieteikamību, noteica atversmē, ka arī pirmskolas izglītība ir bez maksas. Jansona ieskatā jāvērtē, kā novilt robežu starp vārda brīvību un naida runu. Uzskatu, ka ir nepieciešams noteikt administratīvo atbildību par naida runu attiecībā uz nacionālā, etniskā un rasu naida izraisīšanu, kā arī par sociālā naida un nesatīcības izraisīšanu. Tiesībsargs uzsvēra, ka jādomā par ģimeņu un bērnu aizsardzību, vārdarbības izskaušanu. Jansons rosināja satversmē ierakstīt tiesībsarga institūciju. Debatēs, kas sekoja, gan izskanēja aicinājums tiesībsarga biroju nevis ierakstīt satversmē, bet likvidēt. Opozīcija kritizēja biroju, ka netiekot pievērst uzmanību dažādiem cilvēktiesību pārkāpumiem. Es uzskatu, ka tiesībsargs ir liberālo vērtību un vakcīnu ražotāju lobijs un vairāk nekas cits. Nelietderīga ir organizācija, es aicinu to mainīt, jeb arī taisīju šo kantu var ciet. Tiesības sargs ir cilvēks, kura pienākums nevis rūpēties par savu darba vietu, bet varbūt padomāt un tiešām tā ir termiņa, kas viņam var atvēlēt, izdarīt maksimāli visu. No Saeimas tribīnes izskanēja aicinājumu tiesību sargām uz vairākiem jautājumiem paskatīties savādāk, piemēram, budžeta līdzekļu piešķiršanā Latvijas reģioniem. Ja mēs skatāmies, kā tiek dalīta nauda, piemēram, slimnīcu infrastruktūras attīstībai, absolūti vairāk lielākā daļa Rīgas pierīgas reģionam. Visam problēmam ir viens vienīgais kopsaucējs, un tas ir ilgstoši, nepietiekams finansējums izglītības sistēmai. Ziņojuma noslēgumā tiesībsargs aicināja parlamentu gādāt, lai tā pieņemtie līkumi tiek pildīti. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.